Re, viss ēters ir te! Mēs savukārt turpinām stāstīt par finanšu pratības jautājumiem. Un jāteic, ja bankas kontā ir brīvi finanšu līdzekļi, tad daudz prātīgāk būtu uz tiem nevis tā teikt sēdēt, bet gan ieguldīt tā, lai tie nestu peļņu. Jā, bet kā tad prātīgāk ieguldīt savus finanšu līdzekļus sevišķi, ja interesē dažādi ieguldījumu fondi un vērtspapīri? To centās izzināt mūsu kolēģis Ulds Birziņš. Brīdī, kad ir izdevies savā kontā izveidot drošības spilveni, jeb uzkrājumu 3 līdz 6 mēnešu alga apmērā, negaidītām krīzes situācijām, ir pienācis brīdis, kad pāri palikušo naudu varētu kaut kur ieguldīt tā, lai tā pati nestu peļņu. Eksperti aicina sākt ar mazākām summām un tās ieguldīt netik riskantos produktos. Vismazāk riskantākais produkts, laikam, ir krājkonts, bankas depozīti, dažādi garantētie produkti. Tomēr šādā veidā var nopelnīt pavisam maz. Tas gan ir labāk nekā vienkārši turēt naudu bankas kontā. Ja mēs runājam jau par tādu nelielu lielāku atdevi, tad mēs varam skatīties uz banku piedāvātiem produktiem, kas ir gan uzkrājošās dzīves apdrošināšanas, gan ar nodokļu atmaksas iespējām, gan dažādi citi šādu tipu līgumi, kas nodrošina, teiksim, nevis nevien nelielu ieguldījumu atdevi, bet arī diezgan lielu proporcionālu šo nodokļu atmaksu, tad 23% apmērā. Nodokļu atmaksu no nopelnītās naudas pienāksies cik gadu iesniedzot gadu ienākumu deklarāciju. Ja arī šie ieguldījumi šķiet pārāk neinteresanti, tad jau var skatīties uz dažādiem ieguldījumu fondiem. Ir iespēja tomēr ieguldīt nekustamo īpašumu fondā, un tas fonds tad dod to iespēju, ko piemēram par kaut kādiem dažiem eiro iepirkt vienu daļu, un tad tā nauda kopā citu investoru nauda tiek ieguldīt dažādos objektos. Nu, protams, arī tas diversificē to risku tā vietā, ka tev pieder vai no dzīvokuls vai, teiksim, kāds hektāriņš zemeskabala kaut kur laukos, tev varētu piederēt daļu no portfeļa, kur ir gan tirdzniecības platības, loģistikas centri, dažādi biroji, mājas un tā tālāk. Ja gribas darīt visu pašam, tad visvienkāršāk būtu sākt ar akcijām un obligācijām Baltijas mērogā. Tas būs mazāk riskants pasākums, jo uzņēmumi, kas kotējas biržā, visiem mums ir labi zināmi. Kad prasmes ir apgūtas, tad jau var iziet lielākos tirgos. Vienā diennaktī miljonārs arī nekļūs. Ja? Un šeit tā ideja ir tāda, ka tā ir ieguldīšana, tā nav spekulācija, tā ir ieguldīšana, kas nozīmē to darīt uz ilgāku laiku. Mums, teiksim, tradicionāli tā domāšana ir vismaz tur, gads, divi. Protams, var visu ieguldījumu procesu uzticēt veikt bankai licencētiem brokeriem. Licencēto brokeru sarakstu var atrast Finanšu un kapitāla tirgus komisijas mājaslapā. Veicot ieguldījumus, obligāti nepieciešams noskaidrot dažādas saistītās izmaksas, lai rezultātā jūsu peļņu nenoēd komisijas maksas. Ulds Birziņš, Latvijas televīzija.